Rēzeknē šodien pirmo reizi organizēta militārās padomes un Latgales regiona, kā arī Alūksnes un Gulbenes pašvaldību vadītāju tikšanās. Secinājums ir skaudrs starp institūcijām trūkst regulāras informācijas apmaiņas par jauno austrumu robežas pretmobilitātes plānu un dažādiem citiem ar civilmilitāro sadarbību saistītiem jautājumiem. Kas mums Latvijā šatā trūkst, mēs daudz runājam, bet reti sarunājamies. Es ceru, ka šis ir mēģinājums beidzot sākt sarunāties. Prezidents šajā diskusijā palika tāds, nu, gana uztraukts un tāds mazliet dusmīgs, jā, ja redzēja, ka tā komunikācijā mēs ar pašvaldību un aizsardzības ministru un restruktūram nav bijusi pietiekami labi, un ka, nu, mēs runājam it kā vienā valodā, bet viens otru nesaprotam. Lai situācija mainītos, turpmāk iecerēts līdzīgas tikšanās organizēt biežāk un regulāri, veidot arī vienotu informatīvo kontaktālruni. Austrumu robežas attīstības un drošības jautājumu risināšanai Saeimā būs izveidota atsevišķa komiteja. Pieredze jāgūst arī no Ukrainas. Ja mēs paskatāmies uz Ukrainu, tad Ukrainā tieši pašvaldību vadītāji dara vairāk kā 50%, lai nodrošinātu visu aizmugures operāciju un to funkcionalitāti. Uz jums, principā, gūstās milzīga atbildība. Mums šobrīd tā situācija ir tāda, ka daļa no šiem plāniem pilnīgi loģiski iemeslu dēļ ir slepeni. Tie ir klasificēti, un tas bija tas, kādēļ es savu laiku aicināju un Saeimu pieņēmu grozījumus likumā, kas paredz arī pielaides noteiktiem pašvaldību vadītājiem. Nu, mēs šobrīd jau praksē redzam, ka šajā reģionā tas būs kritiski nepieciešams. Pirmie austrumu robežas militārās stiprināšanas darbi jau ir uzsākti. Nākamo 5 gadu laikā būs izveidoti dažādi šķēršļi, izstrādāti papildus detalizēti plāni ātrai ceļu, dzelzceļu un tiltu pārraušanai, paredzēts par prettanku grāvjiem pārveidot meliorācijas grāvjus tur, kur saimnieciskā darbība šobrīd nenotiek. Varbūt radīsies nākotnē arī tādi jautājumi ar zemes īpašniekiem, noteiktu zemes gabalu izmantošanu, kas varbūt strateģiski būs nepieciešami šī pasākuma īstenošana. Un tad arī saskatījām, ka būs nepieciešamas izmaiņas varbūt likumdošanā, ja būs nepieciešams arī veikt piespiedu atsevināšanu. Nacionālie bruņotie spēki šobrīd palīdz austrumu robežas žoga būvniecībā. Atbalstu drošībai sniedz arī aptuveni 3000 NATO valstu karavīri. Tas ir vērsts uz to, lai visi cilvēki Latvijā, visi cilvēki austrumu pierobežā, Latgalē, Alūksnes, Gulbenes novados, justos droši, lai mūsu valsts teritorija tiktu aizsargāta, kā mēs bieži sakam, no pirmā centrimetra. Nav nekāda aizsardzības līnija Pierīgā vai pa Cēsim. Šobrīd aizsardzības līnijā mēs vēlamies aizsargāt šeit, un jo stingrāk aizsardzības līnija, jo mazāk būs kārdinama kaut kam mums uzbrukt. Turpmāk par norisēm pierobežā plašāk informēt iecerēts arī sabiedrību. Nākamā militārās padomes tikšanās ar austrumu robežas pašvaldību vadītājiem gaidāma rudenī. Ausmas Prukte-Kozula, Vitālijs Dudarenoks, Latgales regionālā televīzija.